gribu dzīvot, es gribu piecāt balli, es gribu priecāties, es gribu dzīvot. Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra skatuve izrādē ar balles kurpēm Sibīrijas sniegos ir kļuvusi par ļoti tuvu sarunas vietu ar skatītājiem. Tas skaudro izsūtījumu laiku uz Sibīriju. Gan jau, ja ne, iemīlēšu. Scenogrāfi un kostīmu mākslinieki Marion Rolls un video mākslinieks Mins Astoņi ar vidi radījuši sajūtu, ka esam kopā ar tiem, kuri izsūtīti Sibīriju. Ligita un viņas māmu Emīliju. No Sandras Kalnietes grāmatas ar balles kurpēm Sibīrijas sniegos. Personīgo stāstu piesaistīt katram no mums. Un ja mums izdosies tikt līdz cilvēkam, veselējam, saprātam, sajūtām, emocijām un arī dzen līdzcietībai un piedošanai. Par ko man apsūdz? Šis muzejs vienmēr ir jāstāsta, tāpat kā okupācijas muzejs mums stāv, ir jābūt vienmēr pieejamiem šiem stāstiem, bet ir ļoti būtiski izmainies konteksts, kuros mēs par to runājam. Izrādē spēlē latviešu, krievu, ukraiņu un baltkrievu izcelsmes aktīri. Galveno Ligitas lomu atveido uzaicinātā aktrise Inga Misāne Grasberga. Izrādē skanēs gan latviešu, gan krievu valodu un būs arī tītri. Skatuves tekstus rakstīs Artūrs Dīcis. Iestudēšanas laiks starp kolēģiem arī ir saruna par vēsturiski sarežģīto laiku. Mums vajag par to runāt tieši šeit, tieši krievu teātri. Kā viņi pret to pavadīs, paskatīsimies. Ļoti daudz maskas jau nokrīta. Ne tikai dēļ šī izrade. Kāpēc? Ļoti tāds politiskais jautājums. Un tas ir sapagi, tas ir drosmīgi, bet to lai maskas krīt tālāk. Izrāda stilistika ir emocionāls stāsts, kur ar šodienīgu izjūtu papildina Rudolfa Dankfelda un Miķeļa Putniņa oriģināla mūzika. Mums bija tas galvenais izaicinājums mūziku veidot tiešām tā, ka mēs darbojamies ar akustiskiem instrumentiem, bet mēs nenopulējam to skaņu, mēs tiešām radam tādu apbružātu noskaņu. Un kā mīlu raksta, un kā varbūt pat drīz tiksieties. Ar balles kurpēm Sibīrijas sniegos režisori Laura Groza būtu gandarīti, ja izrāda izmantot dziedinošu spēku un cilvēki iegūtu daudz lielāku atbildīgumu vienam pret otru. Ir nākamā paaudze, faktiski. Mēs, kam ir jātiek tālāk, mēs nevaram šo te visu laiku, to asaru katliņu visu laiku, nu, viņam kādreiz ir arī jāpēd un jāsaprot, kas tas ir. Ar balles kurpēm Sibīrijas sniegos pirmizrāda 19. maijā. Mihaila Čehova, Rīgas Krievu teātrī. Ilze Strenga, Aivars Edmanis, Latvijas televīzija.